Halo! Labdien! Labdien! Es gribētu griezties pie visas Latvijas iedzīvotājiem un pastāstīt, ka esmu izkrāpt, kā man izkrāpa Aivars Gedroičs no Daugavpils īpašumu. Jā. Apsolījās ņemt un uzrakstīja man arī to uzturas līgumu, ka viņš man atbalstīs vecumdienās, palīdzēs un tā tālāk un tā tālāk un palīdzēs veselībai un viss. Maksās 20 latus, bet lai paiet tikai gads, viņš tulīt man nopirkšot dzīvoklīti un varēšot apsildīts būt un visapkārt un viņa vecāki man palīdzēšu. Tagad ir pagājis gads. Es esmu atkal palikusi tik uz tiem, man ir ļoti maza pensija, 145. To 20 latus viņš sola, bet māju viņš negrib pārdot, māja viņam ir liels īpašums, 200 kvadrātmetru, tas ir viņa īpašums, un jau piedraut man infarktu. Ne tikai dzīvokli nopirkt un palīdzēt man vecumdienās vairāk par to 20 latiem, kur vajag liela malkas apgādi, kur vajag ūdeni, kur viss aizsals. Lūdzu, es lūdzos visiem republikas iedzīvotājiem, ņemiet to vērā un nekad nenoslēdziet un neticiet Aivaram Gedroičam, neticiet viņa vārdiem, viņam ir divas sievas. Labi, es sacīšu tā, protams, es nebūšu te nekādā veidā jums tiesnes, tur jums pašiem jātiek galā savā starpā, nu, izklausās pēc tādām situācijām, tas ļoti bieži mēdz gadīties, ka tādos uzturlīgumos tie ir riskanti momenti, tiešām varbūt tādas nevajag slēgt, tāpēc, ka katram ir sava izpratne par to, kas ir pareizi. Vai nepareizi šādās situācijās. Es jums iesaku, ja jūs tur galīgi netiekat galā, nu tad dodieties uz tiesu, tādas lietas tiesā ir kārtojams.